tad, kad es meklēju materiālu savam diplomu darbam, es izlasīju ļoti daudz lugas. Un es nevarēju atrast to saslēgumu ar kādu. Nu, tā, ka es lasu pirmos vārdus vai pēdējo lapus šķirstu, un ka es jūtu, ka man ir šis saslēgums. Un tad man kursa vadītāja Mārķa Imela ieteica dažas lūgas izlasīt, un viena no tām sarakstā bija arī Maršs Zalīdzes dzīvais ūdens. Un šis darbs sākas ar patiesības balss vārdiem atderies, atderies man. Un tad es sapratu, ka šī patiesībā ir atbilde uz manām lūksnām atrast tādu darbu, par ko es gribu šajā laikā runāt. Jo tas bija pirms gada aptuveni, un tad mums pasaulē un Latvijā bija vēl lielāks apjukums. Un tad man likās, ka nav jēgas taisīt darbu, par ko es nedegu, vai ka man ir kāds dziļāks vai pamatīgāks vēstījums. Maršs Zalīdzes dzīvais ūdens atradās, atvērās man. Man bija absolūti 100% intuitīva sajūta par Balmieras drāmas teātri. Man pirms tam nebija sadarbība ar šo teātri. Izrādes es biju redzējusi diezgan maz tur, bet es lasīju, man bija tiešām pilnīga sajūta, ka šis darbs ir Balmieras teātrim. Un mēs runājam ar Revitu teātra direktoru, un viņa man deva brīvu vaļu gan procesā darboties, gan arī sagatavošanas procesā es tiešām jutos atbalstīt un brīvi savā radošumā. Par aktieriem tur bija gan racionāli lēmumi, gan intuitīvi lēmumi, bet par teātri 100% es zināju, ka šīs darbs ir Valmierai, Valmieras teātrim. Es teiktu, ka vislielākais saviļņojums man bija kādā ceturtā izrādē, jo šobrīd šo izrādi mēs rādīsim Zirgu pastā, bet oriģināli Valmieras drāmas teātrī tika veidot apaļā zālē šī izrāde. Un tur ir iespēja apsēsties tādā lodziņā, kur sēž gaismotāji un skaņotāji, kad es redzu visus skatītājus. Un es vienu izrādi tā noskatījos, es neredzēju īsti, ko dara aktieri, bet es redzēju skatītājus. Un tad es laikam sastapos ar to teātra maģiju, jo es biju ļoti, ļoti aizkustināta. Kā katrs cilvēks pārdzīvo vai pauž savas emocijas, vai varbūt kādam ir grūti, kāds novēršās vai kāds atkal smējas pilnā balsī. Un tā krāšņā emocija buķeta no tiem daudziem skatītājiem man pašai bija tā vesela izrāde. Man liekas, ka man tas saglabāsies manā atmiņā mūžīgi. Man arī tāda brīnišķīga iespēja bija, ka es varēju vērot šos skatītājus. Tā kā neuztraucieties, Zirgu pastā jūs nevērošu. Tas bija tāds unikāls gadījums, ka es vienkārši redzēju, ka mans darbs, ko es sākumā lasīju pie galda, vienkārši lūgu, viņš ir materializējies un viņš iedod cilvēkam emocijas, sajūtu, pārdomas. Nu, noteikti nāks visādi pārbaudījumi. Būs līdzās cilvēki vai studenti vai meisteri, kuriem gribēsies līdzināties, bet vienmēr atgriezties pie sava, atcerēties, ka mēs katrs esam autentiski. Un tieši gan vizuāli, gan iekšēji, tieši tas autentiskums ir vajadzīgs sabiedrībā. Un tad nākamais jautājums ir par sarunu vai sadarbošanos, bet vienmēr atgriezties pie sava kodola. Jā. Mīlēt sevi, novērtēt sevi.